Svēto rakstu lasījums ir no pravieša Mihas grāmatas 6. Nodaļas. Ar ko lai es nāku kunga priekšā? Kā man zemoties augstajam dievam? Vai man nākt ar sadedzināmajiem upuriem, ar gadu veciem teļiem? Varbūt kungam patiksies 1000 aunu, un 10 000 eļļas straumi. Vai varbūt man pirmdzimtais jāatdod par savu pārkāpumu un manas miesas auglis par manas dvēseles grēku? Viņš tev ir teicis, saka cilvēki, kas ir labs un ko tas kungs no tevis prasa? Spriest taisnu tiesu. Mīlēt žēlstību un pazemīgi staigāt kunga priekšā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Mūsu pārdomām fragments no pravieša Mihas grāmatas, kas droši vien ir viens no tiem vecās derības tekstiem, kurus ir vērts daudzkārtīgi pārdomāt, un uzdrošino sacīt varbūt zināmā mērā pat zināt no galvas. Kāpēc? Tāpēc, ka Mihas grāmatas 6. Nodaļā, šajā nelielajā fragmentā, ļoti precīzi un skaidri iezīmējas visas vecās derības praviešu tradīcijas virziens, tas veids, kā šie pravieši domāja par cilvēku un dievu attiecībām. Un kā jūs pamanījāt, šis teksts patiesībā uzdod vienu jautājumu. Kā tad man kā cilvēkam vajadzētu tuvoties Dievam? Nu, kā tas notiek un ko es varu darīt, lai tuvotos Dievam? Kā mēs to varam spriest pēc tām atbildēm, kas Mihas autoram nāk prātā, atbildot uz šo jautājumu, kur viņš tur piemin upurs vai 10 000 eļļas traumas, varbūt pat man jāpienes mans miesīgais auglis kā upurs Dievam. Mēs saprotam, ka šeit nav runa par kādām ārējām dievbijības lietām, bet tas ir jautājums, kas skar pašus cilvēka dzīves pamatus. Šis jautājums, kā man tuvoties Dievam, patiesībā skar jautājumu, kā man vispār atrast manā dzīvē jēgu un pamatu zem kājām. Kā jau jūs to draudz droši vien zinat, vairākās Bībeles vietās mēs varam atrast ļoti skaidru norādi, ka tieši tuvošanās Dievam vai sastapšanās ar Dievu ir cilvēka dzīves jēga. Ka tas ir tas, kas piešķir vērtību mūsu dzīvei, saturu, arī prieku. Bet ar dzīves jēgu vienmēr ir tā, ka par to droši vien nevajag daudz runāt. To ir svarīgi nevis saprast vai kaut kā intelektuāli zināt, bet drīzāk piedzīvot. Tomēr šī atbilde mums tiek dota. Tuvojies Dievam un tu atradīsi atbildes. Jā, bet ko nozīmē tuvoties Dievam? Kāpēc tas ir svarīgi un kā tas notiek? Un droši vien jāsāk šeit ir ar dažu pārpratumu kliedēšanu. Jo redziet, garīgajā pasaulē jēdziens tuvs vai tāls, tie ir jāsaprot citādi nekā mūsu ikdienas valodā. Un tā varbūt atkal ir visa gudrība. Kad mēs runājam par tuvošanos Dievam, mums var likties, ka iet runa par kaut kādiem procesiem telpā ap mums, kur mēs, piemēram, kaut kur tad tiešām ejam, piedalamies kādos procesos un norisēs, tur, kur Dievs mājo. Bet, kad mēs runājam par Dievu, mēs nerunājam par pārvietošanos telpā. Tāds priekšstats īstenībā būtu maldīgs, un
Tiesa, tas ir izplatīts, jo daudziem cilvēkiem viņu priekšstatos būt tuvāk Dievam nozīmē būt noteiktās vietās kopā ar noteiktiem cilvēkiem, varbūt kādā svētvietā vai īpašā baznīcā vai īpašā ceremonijā. Mēs bieži vien tā domājam, ka Dievu mēs varam sastapt šajās īpašajās vietās. Bet garīgā nozīmē, un to ir vienmēr vērts paturēt prātā, tur, kur iet runa par tuvumu un tālumu, patiesībā vienmēr iet runa par līdzību vai atšķirību. Jo līdzīgākas ir divas lietas, jo garīgi tuvākas tās ir. Un jo atšķirīgākas ir divas lietas, jo garīgā nozīmē tālāk. Tās atrodas viena no otras. Piemēram, pilnīgi pretstati atrastos galēji tālu viens no otra. Un starp citu, kaut ko no tā mēs lietojam arī ikdienā, kad mēs sakam, piemēram, ka noteiktas idejas vai nostājas man ir īpaši tuvas. Kad mēs to sakam, mēs ar to saprotam, ka šīs domas vai idejas ir līdzīgas tām, kas mājo manī. Kaut kas manī tam atsauc. Lūk, tāpēc tuvoties Dievam, lai cik tas būtu elementāri, ir svarīgi to pasvītrot un akcentēt. Tuvoties Dievam nenozīmē kaut kur doties, pārvietoties, pat ne arī īpašā veidā kaut kā uzvesties, kaut ko tam upurēt. Bet tuvoties Dievam tas nozīmē atjaunot Dieva līdzību, pēc kuras mēs katrs esam savulaik radīti. Tuvoties Dievam tas nozīmē, ka cilvēks, kurš savos uzskatos un domāšanā ir bijis tālu vai, citiem vārdiem sakot, diezgan pretējs vai atšķirīgi domājošs, iekšēji savienojas ar to, kas un kāds Dievs ir. Pravietis Miha cīnās tieši ar šiem aplamajiem priekšstatiem par Dieva tuvumu, kas to saista ar ārējām pazīmēm, ar reliģiozitāti, ar kādām dievbijības formām. Un Miha tam iebilst. Viņš saka, ne jau tas ir tuvs Dievam, kas daudz par viņu runā, vai kas veids kādus ārīgi iespaidīgus rituālus. Ja mēs varam sacīt, ka kāds cilvēks ir tuvs Dievam, tad to mēs varam sacīt tikai par tādu cilvēku, kurš pazīst Dievu. Un kurš attiecīgi tad arī rīkojas un arī domā un uztver pasauli kaut nedaudz līdzīgi Dievam. Un tad mēs varam atgriezties atpakaļ pie tēmas par dzīves jēgu. Ja mēs sakam, ka dzīves jēga ir tuvoties Dievam, tad ar to mēs nesaprotam to, ka manas dzīves uzdevums ir kaut kā ārēji nemitīgi apliecināt, ka es esmu dievbijīgs un reliģisks cilvēks. Stāsts nav par rituālu pildīšanu. Kaut arī, protams, neviens jau tā to tiešā veidā neapgalvo, dažkārt cilvēki praksē, tā to lietu saprot. Kas tad ir ticība? Nu, piedalīties noteiktās lietās. Dzīves jēga piedalīties šais rituālos. Un Miha saka, protams, nē. Bet, kad mēs runājam par dzīves jēgu, mēs runājam par to, ka cilvēkam ir dota iespēja visa sava mūža garumā nemitīgi mainīties, pārtapt, pilnveidoties, jā, atrasties iekšējā procesā vai iekšējā ceļā, kura jēga ir tāda iekšēja izaugsme vai transformācija, kura mūs tuvina Dievam. Proti ļauj pakāpeniski cilvēkam pasauli uztvert un izjust savādāk, līdz ar to arī rīkoties savādāk un nonākt pie cita veida rezultātiem. Dzīves jēga nav mehāniski veikt dievbijīgas darbības. Dzīves jēga ir izmantot to laiku, kas man ir dots.
lai es iepazītu Dievu un ļautu Dieva gaišumam atspīdēt arī manā sirdī un manos darbos. Nepārprotiet mani, reliģiskiem rituāliem un darbībām, protams, var būt sava nozīmīga loma tajā visā. Pravietis jau nenoliedz visu, kas notiek templī vai visu, kas ir raksturīgs viņa tēvu ticībai. Bet viņš vēlas mums atgādināt, ka Dieva tuvums cilvēka dzīvē ir mērāms pēc augļiem, pēc konkrētas rīcības attiecībā pret citiem cilvēkiem. Un ir īpaši tiem, kas kaut kādu iemeslu dēļ nav man dabiski tuvi. Tiem dabiski tuvajiem, piemēram, ģimenes locekļiem vai personiski patīkamiem, mīļiem cilvēkiem, tiem, protams, mēs dodam to labāko un tur ļoti daudz, kas no žēlstības un patiesības atklājas. Bet jautājums ir par tiem cilvēkiem, kas ir mazliet tālāk no manis. Vai varbūt pat pieder kādai citai, mums grūti saprotamai cilvēku grupai. Lūk, attieksmē pret šādiem cilvēkiem parādās tas, cik tuvi vai tāli mēs esam kungam. Viņš mūs ir radījis un mūs veidojis. Viņš ceļ valsti, kurai vienam ir vieta un katrs var kļūt par viņa bērnu. Viņš redz mūs kā tāds, kas mūs katru ir mīlējis. Vai mēs esam tuvu tam? Vai tālu no šāda redzējuma? Vai mūsu domas ir tuvas vai tālas? Mihas sacīto mums nevajadzētu saprast kā ārēju likumu sarakstu. Kas mums tagad ir jādara? Jo šis saraksts nekādā ziņā neizsmeļ visu Dievu bagātību, to, kāds Dievs ir attiecībā pret mums. Bet pravietis norāda uz visbiežāk sastopamajām kļūdām. Uz visiem tiem veidiem, kur mēs attieksmē viens pret otru esam tik tālu no kunga. Nu, tik tālu, ka pat eļļas traumas un nokautu teļu grēdas nespētu mūs padarīt Dievam tuvākus. Pravietis saka, ja tu gribi tuvoties Dievam, tad mācies no viņa. Īsteno taisnību, mīli žēlastību, esi pazemīgs Dievu priekšā. Tas nav viegli, bet tas atmaksājas. Jo tad, kad cilvēks dara to, ko pravietis šeit viņam iesaka, mēs nonākam Dieva tūmā. Un līdz ar to mēs sākam satvert to, kas un kāds Dievs patiesībā ir. Un līdz ar to, ko mēs šeit uzskaitītu atrodam, mēs pietuvojamies arī tām Dieva īpašībām, kuras mēs varbūt pat vēl vairāk gribētu no viņa pārņemt, bet kas tiešā veidā mums nav pieejams. Nu, piemēram, Dievam piemītošo mieru, pastāvību, prieku. Sāta un gandarījuma sajūta. Redziet, tas noslēpums šeit ir tāds. Cilvēkiem ļoti gribās saņemt to, ko viņi sauc par Dieva svētību. Viņiem gribās būt līdzīgiem Dievam tajā, kā Dievs ir apmierināts pats sevī, kā viņš ir priecīgs un viņā ir daudz mīlestības. To visu mēs gribētu. Mēs gribētu saņemt šīs viņa iekšējās īpašības. Bet mēs negribam darīt to, ko viņš dara uz āru. Bet pravietis saka, tu nevari būt līdzīgs Dievam tajās iekšējās lietās, tajā labajā pašsajūtā, tajā svētībā, kuru tu gribi baudīt, kuru tu gribi savai ģimenei, visiem, kas ir tev līdzās. Tu nevari to dabūt, to Dieva mieru un prieku, ja vienlaikus. Tu savā attieksmē un rīcībā ļoti praktiskās lietās. Esi tālu no viņa.
Un redziet, tā ir lieta, ko mēs arī kristieši ļoti bieži izdarām kā milzīgu kļūdu. Mēs sakam, mēs gribam Dieva svētību savā dzīvē, un tad mēs sakam, nu dodiet mums instrumentus, kā mēs varam šo svētību saņemt. Varbūt tā ir kristība, varbūt tas ir svētais vakarēdiens, varbūt tā ir vēl kāda lieta. Ļaujiet mums to izdarīt. Un tad mūsu dzīvē būs harmonija, saskaņa, miers, prieks, mēs jutīsimies labi. Bet Dieva gars ir viens vesels. Tu nevari paņemt to labo sajūtu, to veiksmi un izdošanos, vienlaikus atrasdamies tālu. No tā, kas ir šīs veiksmes izdošanās, prieka un miera, patiesais avots. Un šis patiesais avots ir Dieva gars. Tas ir tas veids, kā Dievs pasauli redz un pret pasauli attiecas. No Dieva gara nevar paņemt gabaliņu. Dieva gars ir viens vesels. Vai nu tas darbojas un izpaužas mūsos, vai arī nē. Vai arī tā vietā mēs varam saņemt tikai kādu viltus surogātu, kas kaut kur atgādina to, bet nav Dieva gars. Tādā ļoti vienkāršā līdzībā mēs to varētu salīdzināt, ja mēs stādītos priekšā sev ūdens mucu, kas, jūs zināt, sastāv no dažādiem dēlīšiem, kas ir salikti kopā. Šajā mucā ūdeni var ieliet tikai tik tālu, cik sniedz zemākais no šiem dēlīšiem. Tieši tāpat tas ir ar Dievu garu. Tu vari atrasties Dieva tūmā tikai tik daudz, cik tu gribi patiešām būt ar viņu tuvs un saistīts. Tu nevari saņemt viņa svētību, iekšēji paliekot distancēts. Tu vari, protams, nokaut 10 000 teļus un izliet eļļas straumes, lai sevi piemānītu. Bet tas nevar notikt. Tu gribi zināt, kas tev ir jādara, lai tu būtu laimīgs. Es tev došu atbildi, saka pravietis. Ja tu gribi būt laimīgs, ja tu gribi, lai tavā dzīvē lietas izdodas, tuvojies Dievam. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē mācies dzīvot tā, kā viņš tev to rāda. Jo Dieva tuvumā, proti esot līdzīgam viņam, pasauli iegūs savu skaidrību, rāmumu, prieku. Atceraties, tad, kad Dievs radīja visu esošo, viņš skatījās uz to un viņš novērtēja to kā labu. Viņš no visas sirds varēja to svētīt. Ja tu gribi dzīvot tādu dzīvi, kura pasauli redz, pozitīvi, kura spēj svētīt, nevis iznīcināt, kura ir pilna ar mieru, nevis rūgtumu, tad tuvojies Dievam. Bet vēlreiz es jums pasvītrošu, ko tas nozīmē tuvoties Dievam. Tas nenozīmē veikt rituālus, pašam paliekot tam, kas tu esi. Tuvoties Dievam nozīmē pārmaiņu manī. Jo tuvāk tu būsi kungam, jo vairāk mainīsies viss, kas tavā dzīvē notiek. Jo vairāk tu rīkosies līdzīgi viņam, jo līdzīgākus augļus tu saņemsi, par kuriem tu esi dzirdējis un pēc kuriem tu tiecies. Un vēlreiz labi, nu bet kā tad, lai es tuvojos, ko tad man darīt? Vai man ir jāveic šie rituāli, jāziedo, kas man ir jāziedo, kas man ir jādara? Un pravietis atbild, nemāni sevi. Ja tu gribi tuvoties Dievam, ir viens vienīgs ziedojums. Tev nav jāziedo citi, ne teļi, ne cilvēki, ne lietas. Tev ir jāziedo kaut kas cits. Un tas upuris vai ziedojums, ko Dievs no tevis sagaida, esi tu pats. Tava vecā, līdšanējā,
dzīve. Redz, ja tu tā esi pieķēries, tad, protams, nekādas būtiskas pārmaiņas nav iespējamas. Vecā lieta uztvere ir jāziedo. Tā ir jāatstāj, ja tu gribi, lai tā vietā nāktu kaut kas jauns. Un tad atceries, ko Dievs no tevis patiesībā sagaida. Īsteno taisnību, mīlēt žēlstību, pazemīgi izturēties Dievu priekšā. Tas, ko Dievs no tevis sagaida, ir, ka tu būtu labs pret cilvēkiem. Arī tad, ja pirmajā brīdī tas liekas pārāk dāsni, pārāk neprātīgi, jo viņi jau nav to pelnījuši. Un tomēr, ja tu darīsi cilvēkiem tā, kā Dievs dara tev, ja tu mācīsies no kunga attieksmes, tu piedzīvosi, ka līdz ar šo tavu rīcību tu nonāc tuvāk arī visiem saviem mērķiem, savas dzīves piepildījumiem. Tu nonāks tajā sen ilgotajā Dieva svētības un gaismas ielokā. Tur, kur mājo Dievs. Tur ir gaisma, tur ir līksmība, tur dvēsele kļūst viegla un dzīve kļūst patīkama. Tur, kur mājo Dievs, tur ir debess, tur ir svētlaime. Mēs visi to esam dzirdējuši, kurš gan negribētu tur nonākt. Bet pravietis saka, nemāni sev. Tā nav nonākšana no vienas telpas otrā. Te nav runa par to, ka pēc savas nāves tu ieiesi kādā citā vietā. Te ir runa par to, ka vai nu tu dzīvo to dzīvi, kas ir Dievā, vai arī tu dzīvo dzīvi, kas ir tālu no tādas dzīves. Un tā dzīve, kas ir Dievā, ir pilna mīlestības un žēlstības, svētības un gaismas. Tāpēc, ja tu gribi tuvoties Dievam, tad atceries, kas tev ir sacīts. Tas, kas tev ir vajadzīgs, ir mācīties pazīt kunga ceļus. Lai viņa domas kļūst par tavām domām, lai viņa ceļi kļūst par taviem ceļiem. Un tas pat īstenībā nav nekas sarežģīts, jo īstenībā stāsts nav par mani. Runa ir par to, ka es tik ilgi esmu Dieva tūmā, ka tas, kāds ir viņš, sāk iespaidot mani. Runa ir par šo elementāro tiekšanos izprast, izjust, piedzīvot kunga ceļus. Tieši tāpēc, ikreiz, kad mēs atrodam brīdi laika, lai mēs domās un lūkšanās būtu pievērsti kungam, ar to mēs viņam tuvojamies. Nevis ar ārīgām lietām, ar savu sirdi mēs viņam tuvojamies, ar savu uzmanību. Un tāpēc, aizmirsīsim pat uz brīdi par to visu, kas mums ir jādara. Nemēģināsim notēlot no sevis to, kas mēs neesam, bet atcerēsimies principu. Te iet runa par mūsu pārvēršanu. Mēs esam šeit tieši tāpēc, ka mēs gribam tapt citādi cilvēki. Un tad, kad mēs būsim citādi cilvēki, kunga gars mūs vadīs, tad mēs arī brīvi un dabiski gan domāsim, gan rīkosimies citādi, gan arī citus augļus savā dzīvē piedzīvosim. Mans mērķis, citiem vārdiem sakot, nav palikt distancētam un panākt rezultātu. Mans mērķis ir maksimāli atvērt sevi, savu sirdi, Dieva klātbūtnē. Mēs mācāmies klausīties viņa vārdus. Mēs tos pārdomājam. Mēs esam vērīgi un uzmanīgi iepratī visam, ko viņš mums saka un atklāja. Mēs vienkārši vērojam,
to, kāds Dievs ir. Un tas pārvērš mūsu domāšanu. Tas maina mūs. Un tas mūs tuvina Dievam. Tieši tāpēc mēs šeit kontemplācijas dievkalpojumos daudz runājam par lūkšanu, par vērību un klusumu Dievu priekšā. Lūk, atkal tā mēs varētu interpretēt šos Mihas vārdus. Viņš saka, nevis caur to, ka tu kaut ko dari, tu tuvojies Dievam. Bet caur to, ka tu esi vērīgs iepretī tam, ko Dievs dara, nu patiešām varbūt pirmo reizi atkal jaunā līmenī un dziļumā ieraugi to atšķirīgo, kas un kāds Dievs ir. Caur to tu viņam tuvojies. Un tas ir kontemplācijas paradoks. No malas skatoties, cilvēks sēž un klusē. Vai nebūtu pareizāk darīt kaut ko jēgpilnāku? Šajā pasaulē ir tik daudz lietas. Kādos tik visos veidos mēs nevarētu tuvoties tam kungam? Ko tik visu mēs nevarētu darīt? Ko mēs neesam dzirdējuši, ko citi dara? Ziniet, kādreiz spēt apsēsties klusumā un mierā. Un mācīties apzināties, ka Dievs ir liels noslēpums. Un viņa ceļi man ir grūti saprotami. Man jābūt ļoti vērīgam un uzmanīgam. Apsēsties šajā klusumā. Nozīmē milzīgā ātrumā pārvietoties. Pārvietoties tuvāk Dievam. Dieva svētība mums visiem ir pieejama. Un ceļš pretī šai svētībai ir uzņemt Dievu sevī. Kā mēs uzņemam Dievu sevī? Caur to, ka mēs viņam tuvojamies. Kā mēs tuvojamies Dievam? Caur to, ka mēs viņu pazīstam. Mēs viņa klātbūtni apzināmies. Dievs ir vienots veselums. Un viņš mūs aicina izmēģināt šo dzīvi. Šo dzīvi, kuru izmaina viņa domas, viņa ceļi, viņa pieeja šai pasaulē. Ikreiz, kad mēs lūkšanā mācamies apzināties viņa tuvumu, ikreiz, kad mēs vērīgi apdomājam un apceram viņa ceļus, mēs spēram būtisku soli. Lai mēs kļūtu par viņa bērniem, lai mēs kļūtu par cilvēkiem, kuros Dieva gars darbojas.